Iepriekšējā sižetā es stāstīju par reketu, ar kuru es esmu saskāries. Un rekets, protams, ir problēma, un es vēlos šo problēmu izprast. Es vēlos iegūt pēc iespējas vairāk informāciju par to visu un izprast tos motīvus aiz reketa, jo tikai problēmu pilnībā saprotot, ir iespējams rīkoties tā, lai problēma tad tiešām arī tiek atrisināta. Ir sevišķi problēma pēc savas būtības ir kompleksāka. Rekets 23. gadā Latvijā faktiski ir vairāk tāda kā atmiņa no pagātnes. Parādījās tā nauda, uz kuru tad pieteicās arī organizētā noziedzība. Bandītiem grāmatvedības aprēķini bija ļoti perfekti, un viņi nāca pie uzņēmēja un teica, tā tu valstī esi parādā tik un tik, ja tu negribi, lai tevi ziepes, tad tu man maksās tik un tik. To nestāsta regulāri. Krimināla ziņās par to neraksta avīzēs, par to nedzird masu medijos. Rekets kā tāds saistas vairāk ar 90. gadiem. Un par reketu tika samērā plaši stāstīts seriāla 93. sērijā ar nosaukumu Mežonīgie rietumi. Tur ir skarbi skati, tur ir redzamas daudz asinis. Man mājās arī daudzas vietas ir ar asinīm apsmērētas. Jūs redzējāt, kādā stāvoklī ir tas tēkrikliņš, kurš man bija virsū reketa laikā. Un, nu, kaut kāda saistība ar 90. Sāk iezīmēties, jā. Izspiešana, rekets, jēdzienu jumts 90. Gadu sākumā saprata tik viens uzņēmējs. Jo tas ir, nu, tāds netipisks variants pret cilvēku fiziski tā izreikināties un tā darīt pat par samērā nelielu summu. Sāk rasties aizdoms, ka var būt aiz reketa stāv kaut kāda dziļāka doma. Bija bīstami staigāt pa ielām, bija visādi šaudīšanās, ka bandīti jutās kā karaļi. Nevien tīri finansiāls motīvs. Jo pat Dobeles novadā ir gana cilvēku, kuri ir krietni turīgāki nekā es. Parāds nevienmēr nozīmēja aizņemtu naudu. Bieži bandīti paši noteica, ka tagad tu esi parādā. Ja būtu finansiāls motīvs aiz tā visa, tad atrastu taču citus variantus. Tas viss notiktu. Un skatoties vietnē YouTube to sižetu pa 90. Sanāk sastapties ar Aivara Lembergu bildi. Apakšā stūrītī tur tas YouTube 3 stūrītis, ar ko var palaist video, un blakus tam ir tāds 3 stūrītis ar strīpiņu. Nu, tas trīstūrīts ar strīpiņu norāda uz nākošo video. Jā. Viņi iesaka, var to skatīties, ja tev tas patika saistīts, tad ir tas, to var tālāk skatīties. Tā bija 90. Gadu 3. sērija par mežonīgiem rietumiem, ko es skatījos, lai atcerētos, kas īsti ir rekets un uz kurien tas ceļojums mani var aizvest. Un tad YouTube piedāvā kā nākošo sižetu 90. Sēriju ar numuru 9. Un mēs redzam Lemberga bildi, Aivara Lemberga bildi. Ja tā būtu, nu, 4. sērija, ja, tad es neko neteiktu. Nu, jā, noskaties 3. sēriju, kā nākošo tev piedāvā 4. sēriju. Nu, tā matemātiski būtu normāli. Ja, tur es neko neteiktu. Bet viņi uzreiz saka, ej tālāk uz 9. Un politiska asociācija sāk veidoties. Sāk rasties aizdomas, ka varbūt tas iemesls, kāpēc es piedzīvoju reketi. Agrāk mēs būtu teikuši aplaupīšanu, bet tagad smalkāk – rekets. Saistīts ar manu politisko darbu.
kur notika noziedznieka aizturēšana pēc operatīvās informācijas. Policijas rīcībā bija ziņa, ka šajā naktī grupa agrāk tiesāto valmieriešu centīsies iekļūt Strenču mežniecības kantora telpās, laupīšanas nolūkos, un tā arī notika. Diemžēl pašiem laupītājiem Aleksandram Gubernatorovam, Aleksandram Dedjakovam un Igoram Baidemirovam šī laupīšana beidzās traģiski. Tā kā noziedznieki aizturēšanas brīdī izrādīja aktīvu gan fizisku, gan bruņot pretošanos, tad aizturēšanas brīdī apšaudē gāja bojā divi uzbrucēji, un viens no viņiem arī smagi ievainots. Traumu guva arī Valmieras rajona policijas darbinieks. Varbūt es politiski esmu pēdējā laikā kaut ko izdarījis. Uz kādam ietekmīgam cilvēkam ir radījis lielu diskomfortu, lielas nērtības. Varbūt ir radies tāpēc kāds iemesls man rīkot. Un tad man nāks atcerēties pēdējo savu YouTube kanāla analīzi. Un viens video, kas tur baigi izrāvās uz augšu, bija tas Vitauta Paškauska video. Tā Dobelgeita 4. Daļa. Un šis uz to brīdi ir ar būtisku apstarpi visskatītākais YouTube video, kādas jau tad esmu redzējis, kam ir tāds izteikts lokāls Dobeles novada fokus. Jā, tur ir skatītāki video pa Levitu, pa Kariņu, tas Gretas Thunbergas video. Jā, tie populārāk, bet nu, tāds Levits, tāds Kariņš, viņš ir daudz saistošāks cilvēkiem arī ārpus Dobeles novada, pa visu Latviju. Un tas Gretas Thunbergas video pat ir internacionālajai auditorijai piemērots, jo viņš ir angļu valoda. Un, nu, tas Vitauta Paškauska video tomēr pēdējā laikā, pirms mēneša, kad es taisīju to kanāla analīzi, bija pieredzējis tādu strauju izrāvienu uz augšu. Ja? Un tas skatījumu skaits ir tā kā indikators tādai, kā, nu, lielai video atpazīstamībai tieši Dobeles novadā. Varu pieņemt, ka liela daļa no cilvēkiem Dobeles novadā, kuri cik ne cik interesējas par politiku, un kuri lieto YouTube, ir redzējuši šo video. Tā es varu pieņemt. Ko tas praktiski nozīmē? Tas nozīmētu, ka Vitauta Paškauska un viņa ģimenes tuvumā iespējams ir cilvēki, kuri redzējuši šo video, varbūt arī viņu darbinieki. Un viņi šo tēmu ir pieminējuši Vitauta Paškauska priekšā. Tas viņam ir nērti, tas viņam ir nekomfortāli. Un viņš jūt nepieciešamību kaut kā reaģēt, kaut kā stūrēt pretī. Ja, viņam vajag kaut ko darīt. Tā tīri objektīvi, ja, viņš pretī soli nevar veikt, jo nu, es esmu avotus norādījis, es esmu informāciju sakopojis kopā sakarīgi savērpis un ja būtu bijis kāds, nu, tāds dziļdomīgs, sakarīgs viedoklis, ko būtu bijis iespējams likt pretī, tad gan jau kāds būtu šādu viedokli ielicis tam YouTube video komentāros. Nu, tas būtu tā kā normāli, bet tas nav noticis. Un tāpēc es domāju, ka Vitautam Paškauskam varētu būt motīvs. Ja, man radīt nepatīkšanas, radīt man apdraudējumu. Un viņš tā varētu darīt tāpēc, jo viņš ir saistīts ar ZZS. Viņš ir viens no lielajiem ZZS ziedotājiem un nu, Zaļo un Zemnieku savienības līderis Aivars Lembergs ir savā Ventspils pusē arī saistīts
ar virkni tādu gadījumu, kur cilvēki pazūd, kur viņi nomirst. Ir arī gadījumi, kur ir stāsts par spīdzināšanu, un, nu, ir tāda asociācija, ka cilvēku nolikšana pie vietas un cilvēku dzīvības izdzēšana ir zaļo zemnieku politikas instruments. Pēc tam visām slepkavībām Baškauskas tik un tā uzskatīja, ka, nu, tā partija ir forša, tā politika ir laba, un turpināja ziedot tās naudas. Ja, tā ir viena pusīte. Otra pusīte, protams, ir tāda, ka, nu, viņam piedar milzīgas bagātības, jā. Ja, visādi uzņēmumi, nekustamie īpašumi, daudz zemes. Un 90. Reiz bija tāds skarps laiks, kad bija gana daudz reketieri, kuri gribēja izspiest. Cilvēki stāstījuši, ka 90. Rekets bija arī kaut kas, ar ko varēja sastapties Dobeles rajonā, kurš pēc teritorijas ir identisks ar Dobeles novadu. Ja 90. Vitauds Paškauskis nekādi nebūtu saistīts ar kaut kādiem reketiem, ja, tad viņš pats zem tā būtu nonācis. Ja viņš nebūtu ar to visu nekādi saistīts, tad viņš arī daudz godīgāk un atklātāk stāstīt par to, kā lietas 90. Notika, kā sākās tas viss ar tiem viņa uzņēmumiem. Ne viņš nestāstītu kaut kādu vai pasaku stāstu zemnieku saimniecību ar 10 hektāriem un ka paši sāk kaut ko tur pārstrādāt no tās zemnieku saimniecības produkcijas, bet viņš stāstītu, kā viņa īpašumā nonāca Tērvetes salas, kā viņa īpašumā nonāca Dobeles dzirnavnieks, kā viņš spēja sev sagrābt dažādus nekustamos īpašumus. Tā būtu. Tad viņš, nu, par to varētu stāstīt godīgi, ja tu nebūtu jākaut. Viņš to nedara. Tātad viņš ir saistīts ar ZZS pie viņa paša vēl pavisam nesen, pavisam oficiāli strādāja Ivars Gorskis, kurš uz doto brīdi ir Dobeles novada mērs. Nu, pašvaldības tur domas priekšādātājs, bet, nu, jūs saprotiet to ideju. Un, nu, Paškauskis tur savu roku uz āderes Dobeles novada. Jā, un, nu, viņam ir resursi, viņam ir iespējas, viņš var visādi cilvēkiem izdarīt. Un, nu, 90. Gadu metodas, kas ir saistīts arī ar tādiem netīrākiem, noziedzīgākiem gadiem, Paškauskam diez vai ir svešas. Diez vai. Un gan jau 90. Bija arī citi cilvēki, kuri gribēja sagrābt sev to Tērvetes alu, to Dobeles dzirnavnieku, hoteli Dobela, tās zemes, un, nu, ko tur vēl varēja sagrābt sev. Gan jau bija konkurence. Protams, prātiņš tur cilvēkam arī ir bijis par to no šaubu, ka viņam viss tā izdevās. Ka viņš arī, nu, tur gudrus lēmumus pieņēma, bet, nu, ir tāda asociācija, ka viņš varētu būt tur saistīts. Un dati, publiski pieejami dati, kur es jums esmu parādījis arī, ja, liecina pa izteiktu motīvu. Kāpēc pret mani vajadzētu mēģināt veidot kaut kādu atriebību? Kā jau ziņojām, Jurijs Jefimovs tika noslepkavots 25. aprīlī Rīgā Stabielā, uzsprākstot 500. Mercedesam. Veicot izmeklēšanu, policija secināja, ka bojā gājušais bija cieši saistīts ar noziedzīgo pasauli, galvenā nodarbošanās reketi. Un tieši tāpēc es uzskatu, ka pastāv pamatots iemesls, ka, nu, viņš dod sanākt kopā ģimenes lokā un mierīgi izplānot katram savu nākamo gadu.
kas jāizdara, kas jāsasniedz, kā jādzīvo. Ko darīs pieaugušie, kādu pienākumu bērniem, kam varbūt visa ģimene var kopīgi samest naudiņu, bet no kā varbūt var atteikties, kam jāiet palīgā, bet kuru varbūt nevajag traucēt. Sevišķi labi vajadzētu atcerēties šo terminu asiņainie punduri. Un viņš skan briesmīgi, bet viņš tādī laikā arī briesmīgi rīkojās. Varētu stāvēt aiz tā, reket, ne jau viņš te pats nāks, pats mani apdraudēs, pats. Viņš sēdies graznā mājā ar baltiem cimdiņiem. Nevienā asins pilienu uz tiem cimdiem, bet nu... Populāra dziesma 80. Gada beigās meitenei kafejnīcā. Vienā īsā kadrā pavīd slavenā restorāna Malvīna bārmenis Ainārs Gulbs. Lielāku publicitāti viņš tā arī nekad neiemīl, bet lielo iespēju laiks bija sācies. Dažas dienas pirms janvāra barikādēm dzima Gulbi un partneru dibināta kompānija SVH Rīga. Staļins daudzus cilvēkus nogalināja, Hitlers daudzus cilvēkus nogalināja. Ne jau Staļins tur gulagos iekšā pats personīgi līda, un ne jau Hitlers pats personīgi tur gāja koncentrācijas nometnē un tiem ebrejiem ar dūris sita, jā. Viņi sēdēja birojā, viņi augstas bija, viņam bija savi cilvēki. Un tā līdzīgi varētu būt. Tā kā, nu, rakstot policiju iesniegumu preketu, es uzskatu, ka, nu, varētu būt iespējams uzskaitīt to iemeslu dēļ, ka rekets ir ticis pasūtīts no Vitauta Paškauska, lai atrieptos man pa neērtībām, kas ir radušās viņam pa nu, viņa tēla nomalnošana, viņa, kā lai saka, nu, netik ļoti legālo darbību atklāšanu. Jā, tā es domāju. Es saradu nopietnu pamatu. Ir indikātori šādam viedoklim. Paldies, ka skatījāties.